Re, viss ēters ir te! Un Latvijā ir daudzi desmiti pašvaldību vadītāji, kuri mēra amatu ieņem jau vairākus sasaukumus pēc kārtas. Arī nu pat aizvadītās pašvaldību vēlēšanas vairākiem ietveru vadītājiem ļaus vadīt pašvaldību arī turpmāk. Un vairāk zina stāstīt Madara Līcīte. Viens no ilglaicīgākajiem pašvaldību vadītājiem ir Jelgavas novada domes priekšsēdētājs Ziedonis Cauni no Zaļo un Zemnieku savienības, kurš amatā ir no 2009. Gada. Tagad pašvaldībā veidojot koalīciju, viņam ir iespēja amatu saglabāt. Tāpat visticamāk amatu saglabās arī vēl vairāk citi ZZS pārstāvji. Jelgavas domes priekšsēdētājs Andris Rāviņš, kurš amatā ir jau 20 gadus, Krāslavas novada domes priekšsēdētājs Gunārs Upenieks un Jūrmalas domes priekšsēdētājs Gatis Truksnis arī var neraizēties par amata zaudēšanu. Izredis turpināt ir vairākiem jaunās vienotības vai to sadarbības partiju mēriem. Salaspils domes priekšsēdētājam Raimondam Čuderam, kurš mēra pienākumus pilda kopš 2009. Gada. Cēsu mēram Jānim Rozenbergam, Kuldīgas novada domes priekšsēdētājai Ingai Bērziņai un Valmieras novada domes priekšsēdētājam Jānim Baikam. Pēc pārliecinošas uzvaras aizvadītajās vēlēšanās mēra amatu visticamāk saglabās arī Nacionālās apvienības biedri – Siguldas novada domes priekšsēdētājs Uģis Mitrēvicis un Ogres novada domes priekšsēdētājs Egils Helmanis. Ziemeļlatvijā amatu visticamāk saglabās Valkas mērs Vents Krauklis no Vidzemes partijas. Liels izredzes palikt amatā ir arī Līvānu mēram Andrim Vaivadam no Latvijas attīstībai, kurš amatu ieņem kopš 2001. Gada. Arī Rēzeknes mēram Aleksandram Bartaševicam no Saskaņas vēlēšanās izdevies apsveikt konkurentus tā, lai nebūtu draudi turpināt pildīt mēra pienākumus. Madara Līcīte, Latvijas televīzija.